Mamutu medības, baļķa mešana, kamaniņu posms un biatlona stafete. Tie ir tikai daži no sacensību posmiem, kuros startē mednieki gan kopā ar komandu, gan individuāli. Dažās no sporta spēļu disciplīnām var piedalīties arī atbalstītāji, tie, kuri mednieku parasti gaida mājās ar medījumu. Būsim pamats būs tās saucamais mednieku biatlons. Biatlona īkļautis vairokas disciplīnas, gan baļķa virikšana, gan škēršļu josla, šaušana pa škēviešiem, pa tādiem pastovušiem, pa lidojušiem. Beigos sev medījuma nogādāšana mājās, uzvaras svinēšana. Mednieku sporta spēlēs, tāpat kā medībās, liela uzmanība ir pievērsta vērtēšanas un tiesāšanas sistēmai un noteikumu ievērošanai. Protams, mednieku sacensības jātiesā ļoti stingri, jo šeit kā notiek šaušana. Protams, jāievēro visi drošības pasākumi. Sacensībā mednieki jau sagatavojas iepriekš, viņi jau sagatavojas teorētiski. Un, protams, arī tiek ievēroti drošības noteikumi. Medības. Tā parasti ir aizraušanās, ko pārņem no paaudzes paaudzē. Dagdas pusē ir veselas mednieku dinasties. Arī Justīna ir nolēmusi sekot ģimenē iesāktajai tradīcijai. Interese par medībām radās laikam ne tikai tēķa dēļ, bet arī tāpēc, ka vectēvs ir bijis mednieks. Un, nu, ka ģimenē tas tika apspriestās visas medību padarīšanas. Nu, kā staigāju uz medībām, tā sakot, mastā dzinējos, bet vēl nav 18 gadi, tāpēc nevar ar ieroci. Sporta spēļu laikā tiek atklāti arī mednieku pavāru noslēpumi par dažādiem medījuma pagatavošanas veidiem, jo pēc sacensībām gaida kopīga zupas ēšana. Mēs jums savu šurpā. Cik mednieku, tiek ir šurpas recepšu. Piemēram, vītē ir ondrupiņa šurpā. Mēs pirmās vajag nomedēt sivānu, tad jau vajag drusku nogatavnot. Nu, ir tad sagrīz gabaliņos, līk kotlā. Nu, ir sārtēju. Tad, kad jau galēta mēksta, pīlīkot rīsu, garšvīles, soļēša. Tad apsapu sēpuļiņu dābovēju. I beigos. Sacaptu burkoņiņu sarīvātu. Tad jau pirms pošas gatavības īļai krēmiņa soldanā. Nu, ir vēl šūtu mozam knifam pa viesu zaļumī gatavs. Nākamgad mednieku sporta spēļu tradīcija turpināsies. Organizētāju lomā iejutīsies mednieku kolektīvs no Andzeļiem.